Labdien, Lemberkungs! Labdien! Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Sarma portālā jautā. Nedēļas nogalē Ventspilī tika aizvadīti pilsētas svētki. Kā jūs to vērtējat, vai svētki bija izdevušies un kas jums pašam patika? Nu, man patika tas, ka tauta dot pozitīvu vērtējumu, jā, jo tas jau priekš cilvēkiem. Jāsaka, ka rekordliels cilvēku pieplūdums bija 135 tūkstoši vērtējums. Tas ir, nu, vērtē katrā vietā, cik ir, un tad pieauguma apmēram, ja, pēc tā. Un arī tad, kad pirms salūta es dažas vārdas teicu, tad, protams, promenāde bija milzu cilvēku masa, bija tikai cilvēki, nebija neviena brīva vieta. Nu, tas ļoti iespaido, jā. Un, redzat, mēs svētkus organizējām tā, ka sestdien 43 vietās notika dažādi pasākumi. Līdz ar to bija liela decentralizācija, un cilvēki gāja no vienas vietas uz otru, pa visu pilsētu. Un tāpēc viņi bija daudz, bet nebija stāvgrūdām kaut kur pilns, jā. Nu jā, protams, nepatīkam bija, kad elektrība pazuda pasākuma koncerta sestdienu noslēgumā. Tā ir nolaidība, to varēja nepieļaut, un to mēs šobrīd izmeklējam, un vainīgie tiks sodīti par tādu situāciju, to varēja novērst. Man liekas, noslēguma koncerts varēja būt labāk izvēlēts, jo tā mūzika, ko mēs dzirdējām, Iļa Reznika un arī Laimis Vaikulis, nu, viņa tam brīdim nebija īsti piemērota. Un Vaikulē, protams, ir repertuārā arī piemērotas mūzika. Kaut gan bija arī labas atsauksmes, tā ka, faktiski, es slitas neesmu dzirdējis, man tas tā likās. Nu, ja pārējiem viss liekas labi, tad es esmu apmierināts. Kas man liekas, kas mums jāiet attīstībā? Man liekas, mums jāattīsta šis digitālā sadaļa svētku. Bija viena telts, liela diezgan telts, Rāts laukumā, tur bija daudz bērna. Viņi paši izgatavoja produktus, un tur visu cauru dienu bija ļoti daudz cilvēku. Tas bija digitālā centra tāda iniciatīva. Pēdējo pagājušajā gadu šogad bija divreiz lielāka tā platība, vienalga tur vietas nepietika. Ja. Tas varētu būt viens no tādiem virzieniem, kas iezīmētu Ventspils pilsētas svētkus un varbūt atšķirīgi no pārējiem. Mm-hmm. Tad Ziediņš portālā raksta, ar ģimeni devāmies apskatīt ziedu paklājus, kur tika veidot promenādai. Paklāja bija ļoti skaista, tomēr šķiet cilvēkiem tie vairs neliekas īpaši. Vien retais piestājas, lai tos apskatītu. Vai tuvākajos gados ir domāts mainīt šo paklāju formātu vai vietu, kur tie tiek veidot un izstādīt? Cilvēki šobrīd pie tiem jau tik ļoti pieraduši, ka vairs neizbauda to burvību. Nu, es sestdien pats gāju skatīties, jā. Tur visu laiku bija ļoti daudz cilvēku. Man pašam nācās gaidīt pie katra paklāja, lai es varētu redzēt, nu, jo cilvēku bija ļoti daudz, nu, visām pusēm. Un visu laiku plūda tā cilvēku masa, un praktiski katrs, kas bija promenādē, centās to redzēt, un pie tiem viņiem var pieiet no visapkārt, un citā vietā mēs to nevarētu tā nodrošināt. Mēs nezinām, cik būs komandas, vai tās būtu 30, 35 vai 50. Mēs varam izvietot papildus, gan pa straumu uz augšu, gan pa straumu uz leju. Mēs varam viegli nodrošināt, lai netraucēti ziedu paklāja radītāji piekdien un sestdien varētu no rīta strādāt, arī drošības ziņā, arī apsardzes ziņā. Tā kā labāku vietu izdomāt nevar. Un es galīgi nepiekrītu, ka nebija interesi. Tas noteikti tā nebija. Protams, ja cilvēks pilsētas svētku laikā ir redzējis, viņš otrreiz neies. Ja? Un skaidrs, ka svētdien tā interese bija daudz mazāk, bet, jo tāpēc, ka vienkārši cilvēku apjoms, kas bija pilsētā, bija daudz mazāks. Protams, tas ir radošs darbs, vienam patīk māte, vienam meita, citam kleita. Nu, tur organizātori neko nevar darīt, bet tas darbs, kas uzvarēja un pirmās trīs vietas, tas, nu, pēc augsta, nu, tas tika novērtēts ļoti augsts. Pēc tam žūrijā bija arī itāļu speciālisti, ne tikai no Latvijas. Mm-hmm.
Tad vēl viens portālā jautājums. Rīgā reģistrēta biedrība par taisnīgumu un atklātību savā avīzē pauž viedokli, ka Ventspils pašvaldības sniedzot izmitināšanas pakalpojumus, kempings, Ventspils augstskola, tehnikums, olimpiskā centra viesnīca. Šādā veidā kropļo konkurenci šajā nozarē Ventspilī. Vai tā tiešām ir, vai pašvaldībai būtu jāatsakās no papildus ieņēmumiem? Kāda viedokļa šajā jautājumā ir, Lemberga kungam? Jā, nu es jums pateikšu tā. Ja pašvaldība nebūtu uzbūvējusi kempingu, tad tāds kempings Ventspilī nebūtu. Un šis kempings ir labākais Latvijā. Tad mēs viņu uzbūvējām ne tāpēc, ka mēs ļoti gribējām tam tērēt naudu, ne, bet vienkārši privātie neplānoja to darīt. Mēs nogaidījām 10 gadus un nekas nenotika. Augstskolas kopmītnes ir vasarā brīvas. Būtu dīvaini, ja ir pieprasījums pēc vietām un vienlaicīgi cilvēki gribētu palikt Ventspilī, bet viņiem nebūtu liekt iespēja studentu dienesta viesnīcā. Nu, lai kāds būvē jaunu viesnīcu. Cita Ventspilī privāti ir uzbūvējuši jaunas viesnīcas, kaut vienu varat pateikt? Neviena. Mēs ļoti ilgi gaidījām, ka uzbūvēt 4 zvaigžņu viesnīcu. Ja? Neviens neuzbūvēja. Bija runa, ka varētu, mēs arī sniedzam atbalstu, mēs pusi no nodokļa nekustamā īpašuma nodokļa viesnīcām atlaidi dodam. Ja? Kopmītne, kas ir tehnikumam arī, nu kā, nu viņa pavasari brīva. Pieprasījums ir, kāpēc, lai viņa stāvētu tukša. Jāsaka, ka vietu skaits kopā visa veida viesnīcās Ventspilī ir lielāks nekā Liepājā. Kaut kā Liepājā ir 2 reizes lielāk pa Ventspilī. Ja? Nu lūk, tā kā tas vienkārši nevis kropļo tirgu, bet šis piedāvājums aizpilda tirgus robu, ko privātie nav izdarījuši. Bet nelaime kāda, kad mums jau sezona ir 3 mēneši, a ko tad tie privātie darīs uzbūvēt lielu viesnīcu pārējos 9 mēnešus? Bankrots. Tāpēc jau privātās ir nelieli, ja? Tur visādi ciemiņi atbrauc tā liela viesnīca. Tāda liela viesnīca var būt tikai vai nu dienesta viesnīca, kā mums ir tagad, jeb arī otrs variants, ka tā ir, piemēram, pie tā kāda rehabilitācijas centra. Un tagad mēs būvēsim baseinu 50, bet tur būs rehabilitācijas centrs arī. Un tur arī tiks būvēta viesnīca 52 vietām. Ja? Nu, tad, protams, es domāju, ka tā viesnīca vietas būs pa maz, priekš rehabilitācijas centra, tad tas ziemas mēnešos aizpildīs arī privātos, jo augstskolas un tehnikuma tās dienesta viesnīcas tajā laikā ir aizņemtas. Jā. Tā kā mēs neko nekropļojam. Un ja viņi izdot avīs, tad man jautājums, kas finansē avīs izdošanu? Uzreiz. Tad Laura portālā jautā, kā vērtējot faktu, ka deputāti gribot izsaukt jūs uz vienu no turpmākajām parlamentārās izmeklēšanas komisijas sēdēm. Vai piedalīsieties tajā? Jā, es ļoti gaidu, kad mani aicinās. Es biju gatavs šodien, bet man nepaicināja. Vatskot, ja mani neaicinās, es pats aizbraukšu. Jā, man nav ko baidīties, man nav ko slēpt. Viņiem ir ko baidīties, ne man. Tad Kika arī portālā jādām. Vai Ventspils portālā varētu pieslēgt pāris webkameras? Tāls, Liepājs un Kuldīgs portālos var apskatīt pilsētas dzīvi un ritmu, bet Ventspili nē. Līdzīgi kā webkamera no mūzikas skolas celtniecības. Varētu būt arī no Vents tilta un pilsētas centra. Un galvenais, ka nav jāuzstāda jaunas, bet var pieslēgties jau esošajām brīvostas un pašvaldības policijas kamerām. Nu, es esmu drīzāk pret nekā par, kad cilvēkus kā tādus robotus visu laiku filmē. Jā, un ka mēs visu laiku esam novērošanas objekts. Pie tam cilvēki tiek novēroti privātā dzīvē. Un, piemēram, jūs ejat pa ielu ar draugu vai draudzi un kā tālāk. Nu, tā jūsu privātā dzīve. Un tad jūs visu laiku jārēķinās, ka jūs nemitīgi kāds novēro, ja, un filmē. Un pēc tam tā var tikt izplatīta publiskā telpā. Es uzskatu, ka tas nav pareizi. Tam jābūt ir
novērot un skatīties tikai tāpēc, ka nav ko darīt kādam, es domāju, ka tas ir pilnīgi nepieļaujami. Cita lieta, ja tas ir uz slēpošanas kalna, tas ir kā reklāma, lai redzētu arī kāds ir sniega apstākļi, vai tur daudz vai maz cilvēku un tam līdzīgi. Webkamera mūzikas vidusskolē, nu vienkārši lai redz kā būvēs, ja, jo tā ir unikāla būvē. Tā ir reizi Ventspilī būvēs 300 gados tādu būvi, ja, tāpēc tas ir uzlikta webkamera. Varbūt īpaši kaut kādas drošības vietas, īpaši bīstama, ja, no apsardzes viedokļa. Tādās arī varbūt kamera, ja, un tādās arī ir kameras. Bet tas, kad mums katru no mums 24 stundas dienatī novēros, ja, es domāju, ka tas ierosinātājs diez vai būs priecīgs. Diez vai būs priecīgs. Jā, un tad pēdējais jautājums, ko jautā Krista. 1. septembris jau pavisam tu, vai centra sākumskolas jaunās telpas jau ir gatavs jauno skolēnu uzņemšanai, un tie varēs uzsākt mācības jaunajā ēkā. Jā, sakarā to, ka šobrīd Latvijā notiek liela apjoma projektēšanas darbs un arī būvniecība. Projektētāji ir ārkārtīgi noslogoti, un diemžēl tie projektētāji jūs uzvarēja konkursā par tās skolas ēkas renovācijas projektu izstrādi Saules un Pētera ielas stūrī. Viņi pārkāpa projektēšanas termiņu pa kaut kādiem 3 mēnešiem. Bet ar viņiem netika lausts līgums, ja vēl vairāk mēs tas zaudētu. Un arī tas projekts nav kvalitatīvs. Nu, lūk, un bija domāts, ka skola būs gatava uz 1. septembri. Uz 1. septembri noteikti nebūs gatavs. Un pilnīgi droši, ka tas noteikti var notikt ziemas brīvlaikā. Varbūt 1. brīvlaikā, tas laikam ir oktobrī. Bet es šobrīd viennozīmīgi nevaru pateikt. Mana pieeja ir tāda. Skola gana ilgus gadus ir bijusi tur, kur viņa ir Brības ielā. Ja pārvāksies uz jaunām telpām 2 mēnešu vēlāk, nekas nenotiks. Labāk, lai viss ir pilnīgā kārtībā, viss ir apmēbelēts, viss mums nav kur skriet. Jā, paldies jums par atbildēt. Paldies, jā, visu labu.